Sveiciens visiem! Mēs pagaidīsim tūliņ Oto. Tu, Oto. Tā Indiņa, kur tu esi? Cerams, mums būs viss labi ar savienošanos. Mēs šodien būsim tiešraidē Anglija un Latvija. Inta, kur tu man esi? Ienāc lūdzu tiešraidē, lai es tevi varu uzaicināt piedalīties manā sarunā. Šodien mums tēma tāda jūtīga ļoti. Plaši apspriesta, daudz kritizēta, bet jebkurā gadījumā mums par to ir jārunā, jo mums ir fantastiski jaunumi un rezultāti tam. Intiņ, es tevi uzaicināju. Viss būs labi, mēs savienosimies. Vienotā tiešraidē. Čau visiem, uzrakstiet, vai mani dzird. Ā, tu viņa būs arī Inta klāt. Čau, mīļā. Čau. Sveiciens visiem jaukajiem Latvijas cilvēkiem, tie, kas skatās, kam varbūt šī tēma ir noteikti aktuāla. Varbūt variet uzrakstīt mums komentārus jau arī tie, kuriem ir šis jautājums sāpīgs, aktuāls. Varbūt ir ģimenē šī problēma, jā. Autisms varbūt ir pazīstamiem cilvēkiem un jūs vēlaties vairāk kaut ko uzzināt, varbūt man mums variet uzrakstīt. Varbūt jūs strādājiet ar šādiem bērniņiem. Sinti raksta super, abus jūs var redzēt un dzirdēt. Nu, lieliski. Nu, mēs esam savienojušās. Intiņ, čau, man ir prieks tevi redzēt tiešraidē. Pēc tavas iniciatīvas šī saruna bija, varbūt mazliet viņa pateikt, kāpēc tu gribi par to vēlreiz parunāt, kāpēc tev tas ir kā tāda īpaša bērna māmiņai tas aktuāli nodot šo informāciju. Jā, tad, kad Elzai parādījās tie uzlabojumi, es jau pagājušo gadu jau biju dalījusies tikai krievu valodā. Mm-hmm. Un mēs turpinām darīt to, ko mēs darām, to mēs pateiksim. Un progress ir visu laiku Elzai, un tāpēc es nodomāju, kad man ir ko pastāstīt, un varbūt kādam tas ir vajadzīgs, kāds to sadzirdēs, un arī mēģinās to pašu izdarīt. Un, jā, tas ir svarīgi, lai zin. Lai palīdzētu citām māmiņām, iespējams, vai ne? Jā, kas gribēs to ieņemt un pamēģināt, kāpēc ne? Jā, nu es gribu arī pateikt tiem mūsu klientiem, skatītājiem, klausītājiem, soģiem un atbalstītājiem, ja, kuri tic arī presē izskanējušām ziņām, ja, ka mēs it kā solam ārstēt autismu, bet uzreiz es pateikšu, tā ir nepatiesība. Mēs nevienā tiešraidē, nevienā vārdā neesam teikuši, ka mēs kaut ko ārstēt apsolamies, ja, vai ka mēs kaut ko ārstējam. Šī īstenībā šī grupa mūsu bērns un autisms radās, izveidojās tieši pēc Intas meitiņas rezultātiem, kad mēs kopā arī ar Zanīti, čau, paldies tev, un arī Intu un mani, mums ienāca visām laikam vienlaicīgi prātā doma, kad vajadzētu šādu platformu izveidot ar autismu, cietušo bērnu vecākiem, lai viņi var padalīties, lai viņi var pasmelties pozitīvo, lai viņi var pasmelties iedvesmu, lai viņi var iedvesmoties no rezultātiem, apmainīties ar pieredzi, ja?
Mums nevienā vārdā vispār nebija tāda doma, ka mēs kaut ko tagad piedāvāsim ārstēt vai kaut kā mānīt tās bērnu māmas. Mums bija vienkārši fantastiski rezultāti, un šie jau nav pirmie. Intas rezultāti nav pirmie manā praksē. Ļoti daudz šādas māmiņas vienkārši viņas nekad nav bijušas tik drosmīgas, lai dalītos. Un Inta bija pirmā, kas teica, jā, es varu par to runāt, es esmu gatava par to runāt, tāpēc, ka tas ir tik fantastiski, kas ir noticis ar viņas bērnu. Ja? Un tieši tāpēc radās šī grupa bērns un autisms. Un kā kaut kāda, teiksim, tāda paralēlā pasaule tam, kad ir arī citas grupas, kurā tikai sūdzās, kurā dalās ar to, kādas zāles bērnam jādod, kādas diagnozes, kuru vajag uzstādīt un tā tālāk, ja? Kad tik tiešām ir kaut kāda vieta un platforma, kas iedod šīm māmiņām un arī pašiem bērniņiem cerību, ja, cerību uz kaut kādu citu dzīvi, citas kvalitātes dzīvi, teiksim, izmantojot dabas vielas, ja, jo principā mums ir šajā bērnu grupā trīs ēteri, ja, un pirmais ir, kā nodrošināt bērnam iekšējo mieru un nervu sistēmu stabilizēt arī par ēšanas traucējumiem runājot. Ko darīt tieši, ja, lai sabalansētu šos te stāvokļus. Ja, otrais mūsu otrā tiešraida mums ar Zani, ja, arī čau, bija tieši organisma attīrīšana. Kā tas ietekmē, ja, bērnu, jebkuru cilvēku principā, arī nervu sistēmu, jebkura cilvēka uzvedību, ja, par attīrīšanu. Un trešā tiešraida mums bija tieši bērns un uzturs. Cik svarīgi ir dot ūdeni, cik svarīgi ir dot, teiksim, veselīgu uzturu, ko dara cukurs, ja, kāpēc nevajag, teiksim, mums viss bija par veselību, tieši par šo ķermenīšu uzturēšanu, nervu sistēmas stabilizēšanu, tā kā jā, un tu biji viena no iniciatorām un tādām drosmīgajām māmiņām, kas pirmā vispār manā praksē ir bija ar mieru dalīties, un man par ko ir milzīgs prieks un arī pateicība tev, Inta. Bet varbūt divos vārdos izstāstīt šo te stāstu, kā sākās jums šīs te problēmas, un, jā, un kā tas noveda tevi līdz šai te veselības koncepcijai, un tad, jā, varbūt kā tas viss sākās? Jā, nu divos vārdos nesanāks. Jā. Tad Elza ir 12 gadi, piedzima viņa mums ļoti veselīgi, 4,5 kilogrami. Vienu gadu mēs nodzīvojām Latvijā, un tad mēs atbraucām uz Angliju šeit. Jā, nu tomēr es pieminēšu atkārtot to, kad man ļoti bija tā, ka šeit Anglijā ļoti uzstāju uz vienu poti, un es biju te ļoti maz nodzīvojusi un valoda nav, un biju nedaudz apjukusi, kāpēc, ja viņi ir izgājusi Latvijā visas potes, es vēl tā pasēdēju loģiski padomājumu. Tagad, ja mēs izdomāsim aizbraukt uz Vāciju, pēkšņi pēc pusgada, un tu arī pateiksi, nē, mums ir savu kārtību, potēsim mēs viņus atkal. Jā, un man tomēr nācās piekrist, nebija jau tā nekāda. Un ļoti uzticējos, domāju, nu, ja vajag, tad vajag. Un pēc tās potes man šiet pēc vairākiem mēnešiem, nu, ne gads, ja, kad Elza attīstījās, viss bija ļoti labi, kā visiem bērniem, visi vārdiņi pirmie, un visus ārstus izgājām vienmēr veiksmīgi arī neiropatologu, un gulēja viņa man labi, vispār miegs viņai bija ideāls, man pat kādreiz kaimiņa jautāja, vai tev tur Inta vispār tas bērns ir mājās. Un tad sāka Elza palikt ļoti dīvaina. Viņa tā kā visu laiku skatījās kaut kur viņa peldēja. Acu skatiens nebija, uz vārdu neatsaucās. Tad viņai arī bija vispār tualete kā tāda, viņai neeksistēja. Bija mums ļoti grūti ar to, jo to viņi varēja izdarīt nokārtoties jebkurā vietā mājā. Un Elzai tas sākās apmēram kaut kur no diva puses, nu nebija vēl trīs gadi, kad viņai tas viss parādījās. Un, mēs jau gribējām laišu šeit Anglijā jau mazā skoliņā, jau viņai bija pieteikta vieta. Un
ar vīru apspriedāmies, ko darīt. Nu, viņi taču vispār ne uz tualeti, nu neko. Arī ar ēšanu bija problēmas. Kaut ko tikai tā kā cepumu, kā čipsu, un arī daudz saldumus. Mēs arī devām, domājām, nu, vismaz kaut ko lai apēd. Un tad mēs uzsākām iet pie ģimenes ārsta šeit, Anglijā. Ieteicāmies arī pie vizitora, lai mūs kaut kur nozīmē uz kādu skolu, un tad viņai atrada skoliņu tādu, kur es vedu viņu katru dienu 3 stundām, kur viņa tika tā kā novērota, viss pierakstīts, tur faktiski viens cilvēks, nu, pedagogs vai kas viņš uz katru bērnu tai grupiņā, un tā kā tādu novērošanu. Jā, un tādu gadu apmēram mēs tā nostaigājām, kamēr paralēli vēl bijām visādas pārbaudes, dzirdi pārbaudīja, par cik viņi neatsaucās savu vārdu, un tur viss bija kārtībā arī, un tad viņa, jā, mums atnāca atbilde, ka viņai ir šī diagnoze autisms. Arī tikām izsaukt pie ģenētikiem, un arī tur neko mums kā vecākiem neatrada, un mums nav nekur rados šādu diagnozi pilnīgi neviens. Jā, nu un tā mēs arī nekāda tāda, nu, no ārstiem arī, nu, cik es sapratu, un es tiku nosūtīta uz kursiem, lai vispār iepazītos, kas ir autisms, un nebija arī nekāda medicīniska palīdzība, jo mums kā pateica, ka autismu jau arī mediķi nevar izārstēt, tā kā ļoti mammas kļūdās iedamas pie ārstiem un prasīt kaut kāds medikaments, jo to nevar. Tā jau ir hromosoma, tur jau ir plaukstā hromosoma. Vai nu, autismi jau ir dažādi tipi. Mana Elzē ir diezgan nopietni, diezgan nopietni. Viņa jau tagad man nerunā 12 gadi. Un ir bērniņi, kas tomēr var iziet dzīvē diezgan veiksmīgi, ja, bet ir jau viņi dažādi, kur ir jāskatās. Nu, un tā mēs te nodzīvojām līdz viņas 10 gadiem. Uzsāk viņi iet, izcīnījām vietu speciālā tādā bērnu special school. Uzsāk viņi tur iet no 5 gadu vecuma, un tā viņi tos 5 gadus, viņi tā arī nostaigāja tajā skolā, tā vienkārši, jāsaka, tupi nosēdēja. Viņa nepiedalījās nekādās aktivitātēs, vispār neko viņa. Viņa vienmēr nolika kaut kādus rīsus, birbdināt, viņai tas ļoti patika, tas tā kā viņas nomierināja, vai nu viņa šūpojās, vai nu viņa rociņas vicināja, un tā viņa tos 5 gadus nostaigāja tajā skolā, kamēr bija tā, ka 2019. gadā es izdegu pati. Es izdegu, man nebija vairs no kā eksistēt, nebija ne spēks, ne enerģija. Ļoti sāku slimot, man sācinājās aizkuņas ziedzeris, pankrētīt lēkmes, pēc tam man jau uzpeldēja diabēts, sācinājās veģetatīvā distonija. Faktiski es pati pa slimnīcām un arī sēdēju uz zālēm. Nu, kamēr pienāca tā diena, kad es jau nevarēju iziet uz ielas, man reiboņi vispār nes tevi prom un ārā nevarēju iziet. Protams, es pie ārstiem un skatos viņiem mutē un saku, nu, bet nu, palīdziet man, nu, man, es nevaru, man ir vēl šitās bērns, kā es šitā te vīrs strādā, mēs jau te vieni paši tikai esam, mums jau nav nekādas te auklītes un vecās mātes, ja viss ir Latvijā. Un jā, un es Facebookā izlasīju par korāļu, to ūdeni, korāļu maiņu. Man tas apraksts ļoti patikās, ļoti. Viņš man tā uzrunāja, es domāju, nu jānopērk, nu cik tad viņš tur 15 mārciņas maksāja, tad vēl 19. gadā, tad, nu, par 3 mārciņām vairāk ir pa šiem gadiem. Bet, nu, to vīrs saka,
ka, nu, ja nepalīdzēs, es saku, ko mēs no tiem 15 naudiņām, kas mēs nabagi paliksim. Jā, un es uzrakstīju tieši Zanei Jirgensonai. Mēs pilnīgi sveši cilvēki. Un jā, mēs sazinājāmies, izsūtīju viņai naudiņu, viņa man izsūtīja kaut ko roļu ūdentiņu. Vēl es paprasīju kaut ko cukuru līmenim. Un tad es vēl melno riekstu paņēmu. Nu, tā lūk, es sāku sevi attīrīt, sev palīdzēt. Un pagāja gads, sanāk, nē, pat vairāk. 2 gadi atpakaļ. Bija tas atkal tas, projām, tas periods, kad tas Covid un pie ārstiem nevar tikt. Un man Elza kārtējo reizi, bet cik viņa patstāvīgi klika staigāja. Tagad jau mēs varam čības vilkt un kleitu uzvilkt, ja, bet tad vispār neko nevarēja. Un viņa saukstēja kārtējo reizi urinpūslu. Gājām pie ārstiem. Urīna analīze arī tikai pa to lodziņu tur tā iemet, ja vispār tu nedrīkst tuvoties, mēs neslimi nekas, nu, bļāviens viņa. Es tik dusmīgi toreiz biju, ka skola man saka dariet kaut ko, Elzē viss tak gar kāju, ja, viņa uztais analīze un saka, ka viņai nav infekšana, ja, un mēs jums neko nevaram iedot, un es domāju, ko man darīt, nu, ko man darīt, nu, un es esmu šeit, es pat uz Latviju nevaru aizbraukt, tur vismaz kaut ko. Nu kā, parasti pie mediķiem, un atkal es sazvadījos ar Zadīti, un mēs paņēmām, sastādījām viņai produktiņus, kas ir tieši nierītēm, tur lucernu, atceros skudru koku, man šķiet, ka bija silver max, un man šķiet, ka arī vēl lakricu mēs padevām viņai. Un 2 nedēļas es viņai devu dušīgi. Tad, kad mamma saka, ka es nevaru iedot, mans bērns neņem un vēl kaut ko. Mans bērns arī neņem. Neņem. Bet es biju tik uzstājīga un to darīju ar tādu meklēju pieejas. Sēdēju un vienkārši štupoju, kā lai tam visam pieiet. Un atradu to pieeju. Bija arī tāds reizes, kad viņa tā kā atnāk apakaļ. Bet tas bija tikai laika jautājums. Lūk. Un tad, kad es ieraudzīju par to, ka viņai pārgāja nu, tas iekaisums, jā, rimās, tad es no tevis uzdzirdēju par tiem autismu bērniem, kad ir rezultāti. Es vēl tā kā, nu jā, ir, bet tā kā kaut kā tā, tikai pa sevi domāju, nu sevi kaut kā. Un tomēr nolēmu, atkal mēs izgājām, nu, bija Elzē atkal kaut kāda sāsinājuma, kad viņa tur, nu, kaut kādi psihi, nu, kā jau šitiem bērniem, viņi jau vispār ļoti reizēm nesaprotam par ko, jā, bet skatoties pēc tā, kā viņi ēd šie bērni, jā, nu, no kurienes tad viņiem būs tās uztur vielas, kas ir cilvēkam nepieciešams dienu dienā no čipsiem, no to makaronu, ko viņi apēdoja, toreiz viņi ļoti ēda baltmaizi, un protams, kad pat cik šie bērni nepārtraukt atrodās tādā stresā, jā, nu, jau es tagad to zinu pateikt, kad ilgstoši atrodoties stresā, mūsu organisms saskāpst. Ar saskāpušā organismā ļoti vairojās baktērijas. Es bišķiņ tev pajautāšu. Sāki tu pati, tu gadi lietoji pati produktus. Kāds ir varbūt īsumā tavs rezultāts? Mans rezultāts. Lai tu notic, droši vien tev vajadzēja noticēt savam rezultātam, lai tu sāktu dot bērnam, ne? Bez šaubām. Protams, kad ja man nekas nebūtu, un es vienkārši nu tā trūli viņu spirtu un dzertu, ja kaut kāda iedoma tikai būtu, ja ka viņus vajag, bet es neredzu tos rezultātus, tad, protams, kad es pati jau būtu sen pārtraukusi to darīt. Bet cik es sākumā tur tā kā ar kaut kādiem tur pāris produktiņiem, un es sajūtu, pirmkārt, pirmais, kas jau man, es sajūtu, ka man parādās enerģija, kad man pazuda reiboņi. Tad vēl plus kas. Man taču katru gadu bija šitās te kroniskās iesnas, kur
taisa funkciju. Nu, vienkārši nevar. Viņš visu tā nobloķē, aiziet sāpes uz gauja. Ja? Un vienmēr man bija tā funkcija, ja pazuda nāk pavasaris, manas iesnas vairs nav. Tad es skatos, kad arī es jau pie vairs ar saaukstēšanās, visi slimoja, jā, visiem kaut kāds kovids, nu, ko nu kurš visi puņķojās, es kaut kā brīvi izšļūtu cauri tam visam laikam, nestoties to, ka es esmu riska grupā kā diabēts. Un bija man te arī slimnieki, kas te nāca šņurkājās, jā, un es tā nodomāju, nu, man tas ļoti patīk. Man tas ļoti patīk, kad man nav vairs taisa poliklīnikās un vai uz slimnīcām jāiet. Un, tie bija pirmie. Tie bija pirmie, līdz es pēc tām sāku ķerties jau daudz nopietnāk, jau programmām klāt, tāpēc, kad man ļoti bija uztraukums par to, kad es ļoti ilgi dzēru antidepresantus. Ja kāds zina, ir tāds zāles leksotenils. Es viņām biju konkrēti uzsēdusies. Un tad, kad es sajūtu, ka man vajag pacelt devu, un es sāku jau nobīties no tā, cik tad man viņas vajag, vēl jau vairāk tās zāles ir no Latvijas. Šeit tādas nav. Un ir mums tāda lieliska programma, Mental Force, tur 8 produktiņi tieši viss tas, kas man ir vajadzīgs visām tām nervu sistēmām. Un es 3 reizes tās programmas izgāju, bet ne pēc kārtas. Faktiski gada laikā 3 reizes izgāju. Nu, un tā arī sanāca jau. Atkarība ir pieveikta. Es jau no pagājušā gada jūlija vairs nedzeru nevienu antidepresantu. Tikai no koraļiem, kas ir grifolija. Dabīga miela, jā. Jā, ar to es tiktu galā. Tev pateikšu komplimentu. Te raksta Daiga Inta, jūs ļoti labi izskatāties, super. Paldies. Jā. Skaņa mums ķeras, bet nesot tik traki. Kaut kas mums ar skaņu tevi. Un es gribu pateikt Daigai, kad man ir 51 gads. Jā. Super. Ļoti labi izties, ņemot vērā to, kādiem pārbaudījumiem tev bija jāiet cauri. Jā, vajadzēja redzēt man iepriekšējā laivā, kādas izskatījos. Ārprāts. Es nesam pat viņu notikos. Varbūt vēl īsumā par taviem rezultātiem. Es zinu vienkārši, ka tev viņu ļoti daudz grib, lai tu pasaki visu. Tu nevarēji vienu brīdi arī paiet, tev bija kaut kas ar locītavām, jā? Es atceros. Locītavs, jā. Bet pieveic es tā. Kad atkarību, nākošais, kas man izdevās, kas ilgi neizdevās, un es arī viņam īpaši nepievērs uzmanību. Man bija arī izrakstīts dažādas zāles, ja, tieši pankreatītam un arī diabētam. Tagad man ir noņemts, visas zāles man ir palicies tikai insulīns. Cukurs, kurš man dzerot ar visām zālēm, vienmēr bija no 18 līdz 28, ja kāds zina tos rādītājs, ja. Vienkārši nesaprat, man visu laiku cēla to insulīnu, devu augstāk vienībām. Man jau beigās nonāca tā, ka 28 rītā vienības, 28 vakarā jādur. Un tagad ir pienācis jau tas laiks, kad cukurs man jau ir tik zems, kad es drīkst piet pie ledus, ka panašķoties jau. Lai paceltu jaukšā. Super. Jā. Jolanta raksta, es arī intiņu vairs nekādus ķīmiskos antidepresantus nedzeru. Paldies, Koroklāb. Super, paldies, Jolanta. Sintī vēl mums raksta, ka... Sintī mums rakstīja... Es nevaru vairs atrast, cik grūti šitā redzēt kaut ko. Jā, Jolanta. Man saka, viņa nemaz nebija dzirdējis tavu stāstu tik ļoti no paša sākuma, kā tas viss sākās. Un Sintī mums raksta liels paldies par šo grupu iedrošinājumu un reāliem rezultātiem un ieteikumiem uzlabot savu bērnu veselību. Paldies, Sintī, arī tev, jo Sintī arī ir viena no grupas atbalstītājiem un arī ar bērniņu, kas bija ļoti, ļoti jau slims. Un ar ļoti lielām problēmām tikusi ir galā. Tā kā jā, Sintī, turpini. Viens mans šitas pēdējais, kur es arī pieveicu,
Es, nu, kā jau mēs zinām, mēs visu laiku esam apdraudēti. Mūsos var iemiesoties, ja tā drīkst teikt, baktērijas, vīrusi nepārtraukti. Mums visu laiku ir kaut kā sevi jāpasargā. Nu, un, es te biju drusiņi tā kā piebremzējusi, es dzēru, jā, tur magniju, kaut ko tam līdzīgi, bet es nebiju attīrījusies atkal kādu laiciņu. Un pagājušo gadu vēl Edinburgā pie Zanes, es sajūtos, kaut kas ar manī nav ritīgi, tātad kaut kas ar kāju. Novembrī ar kāju izēju sārā un kāja ļengana, es nevaru paiet. Tātad visu novembri, decembri es gāju pie ārstiem, prasīju, ko man darīt, uztaisīju man dažādas rengenus un analīzes un konsultēju, ka tādī telī ir artrītis. Es viņiem saku, bet man šķiet, ka tur ir vēl kaut kas. Varbūt nav tonus tai kājai, vai būt kaut kas ar asins rīt. Es nezinu, saku, bet viņa man ļengan ir. Es palasīju visu par to artrītu, jā, es zinu, ka tas ir iekaisums organismā, un viņš ir jāiztīra. Nevajag domāt, ka tas ir uz visu mūžu. Un es viņiem gribēju pateikt to, ka tur vēl kaut kāda problēma ir, nu, tad vajag risināt. Un, nu, mani nesadzirdēja, pateica, dzeriet paracetamo, varat likt kompresus virsū. Un es decembrī uzsāku attīrīties. Es izgāju trīs programmas, tātad detoks, vesels zarnu trakts un kolovadu dzīvā organismu attīrīšanos. 5 mēnešus es nevarēju paiet. Tikai vīram pie roka, pie rokas un nezinu, pat cik reiz bija jāapsēžās. Vienkārši paiet drusiņu, kāja sāp, viss tas stilps sāp. Un mēs arī nobijāmies, ko darīt, cik tad ilgi šitā būs medicīna bezpēcīga. Un es pamēģināju pēc jūsu ieteikumiem, arī Jurim Sirjāgam liels paldies par ieteikumu, bija Lurona. Jā, viņš nemaksā maz, bet vīrs man šo naudu ziedo jau 4. mēnesi bija Luronam. Es daru bija Lurona jau 4. mēnesi. Un kas ir bija Lurons, varbūt tu vienetiņu var pateikt. Es domāju, to mēs citreiz pastāstīsim. Mums jātiek līdz, tavai, līdz meitiņai. Jātiek. Tā tad ir, tikai pasaki, varbūt produkts mēs tagad nesaucam, vienkārši pasaki, tev pārgāju tā kā, tu vari iet. Jā, es eju. Fantastiski. Man nebija, protams, uzreiz visu, tātad decembrī sāku attīrīšanos, tātad novembrī, decembrī, janvāri, februāri, man kaut kur pie... 2. mēneša, pēc 2. mēneša bilurona lietošana. Es nelietotu bilurona paralēli attīrīšanās programmām. Viss gāja pēc koncepcijas, jābūt decembrī detoks, janvārī vesela zarnu trakts, un tur 14 dienas kolo vada grīn. Un pēc tam no pusfebrāra sāku lietot bilurona. Un tikai pēc 2. mēneša beigās mana kāja sāka strādāt, vēl pēc mēneša man pazuda sāpes. Un tagad ar visu to, kad man ir kā, viss tas atkāpies, es turpinu viņu lietot, lietošu cik jau, kamēr vīrs man pēc. Nu, varbūt pietiek. Tev labs vīrs ir. Vīrs tevi mīl un jūs abas ar Elziņu. Ok, nu tad tev tava ticība vismaz uz sevi ir pārbaudīta, un tagad lūdzu izstāstīja, kādas izmaiņas bija Elziņai, ko tu novēroji jau pēc kaut kādiem pirmajiem mēnešiem, kad jūs sākāt attīrīties. Nu, Elziņai, kā jau es varbūt minēju, ja, kad Elza neko nedarīja. Neko, ne viņa ēda pati, ne karotītes turē, ne šķīvīti, ne ar mantiņām spēlējās, ne viņai neinteresē pilnīgi nekas. Kad mēs sākām attīrīties, sāka nākt atskaitas no skolas, ka Elza sāka iesaistīties jau aktivitātēs. Iepriekš tā nebija, viņa visu laiku bija maliņā, prom no visiem.
Un tā soli pa solim, un tā līdz šai dienai Elza ir ļoti aktīva palikusies. Kā viņa man tagad, kad dzenā pa māju? Ja jūs zināt, es domāju, ka drīz man vispār būs tā, ka es varēšu sēdēt, viņa man noģērbs jau tā notiek. Viņa man grib pārģērbt vakaros, man vai pārģērbt Palīdzēt, ja. uzvilkt pidžamu. Jā, un viņa tā steidzās atnāk tētis. Fiksi, viņa pieskan klāt, viņa nerunāja, bet viņa ar darbībām. Tā kā ejiet nost, viņa grib novilkt apavus, viņa grib iedot jaku. Viņa nepārtraukti mani vēro, jebkuras darbības. Viņa mani vēro un paiet laiks, un viņa mēģina to atkārtot. Es redzu, ka viņa ļoti grib darboties. Viņa grib būt patstāvīga. Viņa vannā, ka mazgājamies. Kādēļ viņa tā kā lēla stāvēja, ja tagad viņa nē, viņa grib paņemt to dušažēlē, viņa grib paņemt šampūnu, viņa grib pati jau paberst, jau pati svalcīties. Un te es vēl pierakstīju, kas vēl mums bija tāds interesants. Un, protams, ēdienu kārta mums ir sakārtojusies. Un tas ir ļoti svarīgi. Katru rītu man ir jābūt auzu pārslu putrē. Es vāru uz ūdens auzu pārslu putrā ar čija sēklām. Un gurķīti svaigu pat. Tas ir katru rītu. Viņa ļoti labprāt tāda sapņu zupas, sautējumus. Un pirms tam Garšo jums bija problēmas ar ēšanu, neko. jo Čips ir neko neēdienu. cepums un saldumi, ko es kādreiz viņai devu, tāpēc, ka, pēc tam viņam mēs arī dabūjām ciest no tā bija, par cik šie bērni pārsvarā neļauj pie zobārsta neko darīt, mums bija narkozes un viņu iemidzināja un tad tikai laboja un rāva tos zobus Jā, slimnīcā. jo atcerieties, vecāki no saldumiem bojājās ļoti zobi. Jā, saldums, stress, viss tas saldie ēdieni. Ja nav sārmaino mikroelementu, tad Jā, tas ir traki. un kādreiz arī, kad mēs viņai, viņa pat papīrīt nepacēla. Mēs sakam, Elza, pacel papīrīt, viņa iet nomet papīrīt. Pacel papīrīt, tu varēji teikt 20 reizes, viņa iet tā kā tev nemaz nedzird, ja? Tagad vispār ar to nav problēma. Mums jau drīz būs tāda laiva, ja, kad es varbūt pieminēšu, ko Elza vēl nedara. Nu, vienīgais, ko es vēl varu pateikt, ja, Elza mums, jā, viņai ir autisms diezgan dziļš, ja. Mums ir vēl tālu līdz tam, kamēr viņi mācīsies skaitīt, atņemt, plusot. Pagaidām viņai ir tāda programma, lai viņa kļūtu patstāvīga. Klausies, tu teici, ka viņa pirms tam vienkārši nu pati negāja uz tualeti, tagad ir viss okay ar to. O, Nu, ka viņa jā, viņa. pārkārtojās viss kaut kur, tagad ir okay. O, jā. Tagad ir ok. Mēdz, protams, būt kaut kādas avārijas, ja, ka nepaspēja sākt smieties, viņa jākājas krustam, kamēr viņa uzkāpa uz otro stāvu, ja mēdz būt tā. Bet tas nav tā, kā bija. Mums taču kādreiz bija tā, kad mēs taču paši neko nezinājām, kāda tā viņas uzvedība, kā mums, kur reaģēt, kā pareizi. Nekāda jau padomdevēja nebija. Un bija daudz ļoti daudz tādu brīžu, kad teiksim, kaut ko ņemās, ja, un viņa paņem visu sienu, visu tepiķu izsmērē. Viņai nebija tāda nepatika pret to. Viņai tas nelikās nekas briesmīgs. Un visa tā tīrīšana, beršana, galvenais, tas būtu tikai par retam. Tas bija murgs, tas laiks. Mēs Nu tā ar viņu Mēs ar vīru dzīvojām ļoti nodalījušies no pasaules. Pie mums atnāca tikai paši tuvākie, un daudz arī vispār vairs nenāca pie mums un nenāk vēl līdz šai dienai. Mums jau arī nevajag. Mums nāk jauni cilvēki klāt. Un mēs bijām nomocījušies. Mums pat nebija par ko parunāt. Mēs vienkārši tupa skatījāmies viens uz otru, un man te vispār bija krokodīļa asaras, gaudošana, vienkārši ilgi un dziļi varēja iemesties gultās pilvenē un gaudot, jo tāpēc, ka situācija
bija tik nepatīkama un sāpīga, kad es pat izdegu. Bet vairs ne, tagad man ir spēks. O, cik jauki. Īstenībā, paldies tev, Intiņa. Es nezinu, manuprāt, tas ir tik aizkustinoši, ka tā es palasīšu komentārus. Intiņa, tu esi mans varonis, Intīrāks. Esmu līdz sirds dziļumiem laimīga par taviem un Elziņas veselības uzlabojumiem. Tāņa raksta, Bilrons, tas ir super produkts. Ja, ne, viņš, ja viņa ja nebūtu, tad viņa būtu uzgultas. Paldies, Tāņa. Jā, Sintī raksta par savu puisīti. Jā, mums ir arī, kas grib Sintīs puisīšu stāstu dzirdēt, pastieties manā laika joslā ir informācija. Jā, Lindiņa raksta. Mēs tagad tev esam. Jā, Jolanta raksta, ka tagad mēs tev esam.